Visiem labi pazīstamais un tik nepatīkamais tā dēvētais Windows zilais nāves ekrāns. Tādēļ daudziem Austrijas Dornbirnas slimnīcas pacientiem atteikta medicīniskā palīdzība. Šobrīd visas plānotās operācijas ir atceltas, jo nezinām, cik ātri viss atkal atsāks darboties. Esam gatavi tikai ārkārtas operācijām. Tā pati kļūme izraisījusi haosu arī lidostās, to skait Berlīnē, kur iestrēgušo ceļotāju vidū arī olimpieši. Mēs esam peldētāji un esam šeit, lai lidot uz Parīzes olimpiskajām spēlēm. Tagad nesaprotam, kas notiek. Nezinām, vai paspēsim uz olimpiskajām spēlēm. Līdzīgas ainas arī otrpus Atlantijas okeānam. LaGuardias lidostā Ņujorkā un lidostās citvietā ASV. Paralizēts ne tikai lidostu, bet arī citu transporta kompāniju, mediju, banku, veikalu un iestāžu darbs. Skart arī kritiskā infrastruktūra. Kaut arī nav noticis kiberuzbrukums, vairākās valstīs valdības sasaukušas drošības sēdi. Mums bija ārkārtas sēde, sakojam līdz notiekošajam visu dienu, arī premjerministrs tiek informēts. Šis incidents parāda, cik ļoti mēs paļaujamies uz IT sistēmām un cik ātri un plaši šādi incidenti mūs skar. Visa vaininieks – kļūdains pretvīrusu programmatūras atjauninājums priekš operētāja sistēmas Windows, kuru izstrādājusi ASV kiberdrošības firma CrowdStrike. Par šo kompāniju daudzi dzird pirmoreiz, taču tā ir viena no nozīmīgākajiem spēlētājiem kiberdrošības pasaulē, kas bijusi iesaistīta daudzu starptautisku kiberuzbrukumu seku likvidēšanā. Kļūme šobrīd esot novērsta, taču sistēmu atjaunošana prasīs laiku, jo šis process nav automatizēts. Kiberdrošības eksperti skaidro, tik plašus satricinājumus izraisa tieši šādu uzņēmumu milzīgā ietekme. Mums ir visas šīs kritiskās sistēmas – slimnīcas, lidostas, bankas, ārkārtas dienesti, lielveikali, kuru salabošanai nepieciešama manuāla iesaiste. Te ir runa par miljoniem datoru. Tas prasīs laiku, un tā ir neizbēgama situācija mūsdienu tehnoloģiju pasaulē. Mēs esam radījuši tādu tehnoloģiju ekosistēmu, kas noved pie šādām problēmām. Agrāk dažādus šāda veida produktus piedāvāja daudzas mazākas kompānijas, bet tad tās tika pārpirktas un apvienotas ar lielākām. Tagad mums ir tikai neliels skaits kompāniju, kas ražo teju visu. Tesla un vietnes X priekšnieks Ilons Masks to nodēvējis par vēsturē lielāko IT izgāšanos. Šim vērtējumam piekrīt arī eksperti, kas norāda, ka kļūme atstājusi līdz šim lielāko ietekmi uz industrijām un sabiedrību, krietni lielāku nekā tas, ko radīja kiberuzbrukumi 2017. Gadā, kas tolaik bija lielākie piedzīvotie IT radītie satricinājumi. Paula Markusa, Latvijas televīzija.